Pēkšņo gaismu koncerts ceļotājiem. Tā var vienā teikumā izstāstīt šodien rīta pusē Rīgas lidostā notikušo. Latvijas pārstāvi Eirovīzijā Sudden Lights, iztulkojot latviski pēkšņās gaismas, pirms sēdās lidmašīnā un devās uz Liverpooli, vēl ķērās pie instrumentiem un pārsteidza pārējos avio pasažierus. Neliels ieskats Evalda Dukula reportāžā. 11. No rīta bagāža ir nodota un grupas Sudden Lights devās uz izlidošanas vārtiem, kur viņus sagaidīja Lielbritānijas vēstnieks, lai teiktu ceļvārdus un novēlētu veiksmi. Tiešām jūtam lielu atbalstu no cilvēkiem, atbalstu no pirmkārt no ģimenes. Jā, pavisam sveši cilvēki nāk klāt uz ielas vai tepat lidostā pirms brīža. Ir tādas, man liekas, laba priekšnojauta. Bet lidostas apmeklētājiem bija neliels muzikālais pārsteigums. Grupa īsi pirms iekāpt lidmašīnā pēdējo reizi Latvijā izpildīja savu Eirovīzijas dziesmu Aijā. Puiši ir pilnībā gatavi, bet uztraukumus un saprašana, kas ir padarīts un kas sagaida, parādījās tikai lidostā. Nu vīri, kā ir? Wow, nu, liekam, šis ir tas mirklis beidzot, ka es sāku pa īstam aptvert, kad, nu, Ir pienācis brīdis kāpt lidmašīnā un doties. Ir kā es sāku trīcēt? Kā es mazliet trīc, bet jā, es domāju, ka tas pāries. Jā, un patīkam nospēlēt šo dziesmu, būs pēdējo reizi jā, Latvijā vēl. Pēdējo reizi savā dzimtenē nospēlēt šeit, uz šīs brīnišķīgās mazās skatuvītes. Sudden Lights ir pilnībā gatavi savam Eirovīzijas priekšsumam, jo mēs piedzīvājām 5 promo koncertus pirms šī brauciena Eiropā. Puiši ir gatavi nest dziesmas vēstījumu, priekšsums ir gatavs. Mēs esam redzējuši pirmo mēģinājumu ar aktieriem, kas bija labs. Protams, tur jāveic daži uzlabojumi, bet mūsu pirmais mēģinājums būs jau rīt. Līdz ar to redzēsim, kā Britu komanda būs pastrādājusi, bet nu, no mūsu puses viss ir izdarīts. Arī tāpat kā pērnā gadā, mēs LTV ziņu dienas dosimies līdzās grupai Sudden Lights, lai sekotu līdzi viņu panākumiem un ikdienas dzīvei. Valsts Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.